Speciālā pedagoģija ir joma, kur ļoti daudz kas atkarīgs no pedagoga un viņa personības, jo tieši skolotājs var sniegt lielu ieguldījumu bērnu izaugsmē. Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmija piedāvā studēt bakalaura studiju programmā speciālās izglītības skolotājs un turpināt studijas profesionālā maģistra studiju programmā speciālā pedagoģija. Akadēmijas absolventes Indra Čiževska un Aija Tereškova uzskata, ka katram studentam tas ir izaicinājums un dalās savā pieredzē. Strādāju skolā es par sociālo pedagogu jau 14 gadus. Šo profesiju es izvēlējos tāpēc, ka gribējos palīdzēt bērniem, viņiem trūkst atbalsta. Un tāpēc es arī skolā strādāju par sociālo pedagogu. Strādājot par sociālo pedagogu, es sapratu, ka man vajag vairāk zināšanas speciālajā pedagogijā. Un tāpēc es nolēmu mācīties Rēzeknes Tehnoloģijas akadēmijā. Speciālās izglītības skolotāja profesija ir ļoti nozīmīga, jo strādājot skolās bērniem, mēs varam palīdzēt viņiem attīstīt gan izziņas procesus, gan psihiskos procesus, gan apgūt dažādas pašapkalpošanās prasmes, kas viņiem noteikti noderēs viņu arī turpmākajā dzīvē, kad viņi iekļausies sabiedrībā. Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijā ļoti liela daļa pasniedzēju ir ne tikai teorētiķi, bet praktiķi.